Re, viss ēters ir te! Šo svētdien Latvijas etnogrāfiskais brīvdabas muzejs ielūdz uz Jastram meteņa svinībām. Metenis ir ne tikai pavasara vēstnesis un jauna gada sākums, bet arī gada līksmākie svētki un lielākais ķekatu laiks. Jā, arī brīvdabas muzejā šajā dienā neiztikt bez maskošanās, dančiem un rotaļām, radošām darbnīcām un gardā meteņu cienest. Un vairāk zinās muzeja informācijas nodaļas vadītājs Igors Ziemels un folkloras kopa Zvīgzna dalībniece Ieva Bērziņa. Un vēl mums ir Turists Cimans. Labrīt! Labrīt! Kas ir meteņi? Atgādiniet, lūdzu. Meteņi? Turists Cimans, es zinu, pēc tu meteņī paklusē. Tātad sagriežam gadu vispirms četrās daļās, Ziemassvētki, Jāņa un tātā. Un starp Ziemassvētkiem un lielo dienu, tur ir tā viena astodaļa, te mēs esam metenī. Tā ir tā daļa, tātad astoņās daļās gads, un kaut arī Ziemassvētkos, tā kā tradicionāli šobrīd kristieši pievilkuši jauno gadu, tā īstā dzīve uz pavasari latvietim, kurš vēl nezināja, to sākās tā pavasara atmoda. Tā ir tā mūsu pagāniskā būtība, vai ne? Jā, sākas. Ne, kur tu no tās nelicies? Ziema beigusies un sākas pavasaris, un tad jāiet rotaļās un daudzīties un spēlēties. Tā. Es man liekas, ka šo lietu to arī. Es saprotu, mums būs maskas, mums jau brīdināja. Jā, tātad, ja jūs nonāksiet muzejā, pēc tam es tev izstāstīšu. Kāda atšķirība ir starp vepri un kuili? Es esmu kuilis vai vepris? Es ceru, ka vepri. Kuili! Tā, lai man vispār nevis klāt. Tā, skaties rakstīt. Un šitā ir. Faktis tā nav nautājies. Gaid mi azīšu sejē. Tas ir ļoti svarīgi ēst un dzert, vajag daudz, jo latviešiem visi svētki saistās ar kārtīgu paēšanu. Tas ir pats galvenais šai svētku. Es vismaz tā domāju. Būs tas svētku mielasts arī? Jā, būs mielasts un plāceņi un pankūkas un zīdenis, viss, kas saistīts ar šiem svētkiem. Būs jau arī kāds cūka šņukurs ar varēs. Tā. Būs arī cūka šņukurs, bet vēl no pasākumiem radošās darbnīcas, jā? Sveces liesim. Vairākas vietās varēs liet sveces, vēl tikko bija sveču vakars, sveču diena. Vēl vizināsimies no kalna, brauksim lejā. Maskas būs maskas uz vietas, vai jāņem būs, līdzi? Var ņemt līdzi, tev jau ir maska, tu var šo arī ņemt līdzi. Es esmu vepris. Būs arī uz vietas maskas. Un ja nav maskas, tad mēs turisti darām tā. Apmetam kažociņu otrādāk, man vienmēr ir rezerves zeķīte, tā cepurīte un... Lai kur es iet, vienmēr ir oglīte uz zemes. Un reku sunīts gatavs. Kolsāk! Un cūks man nepatīk, kaut gan nav, man ļoti patīk. Nav, tā ir veselība. Jā, vajag ar nav labās attiecībās. Man liekas, brīnišķīga ideja visiem, ziniet, bērndārsā jātais bieži maskas un liekas, nu kā to sunu uztaisīt? Gatavs. Jā, vajag būt turista mugursomiņai. Bet tātad svētdien to visu varēs redzēt, izbaudīt, piedzīvot. Tieši tā. Man interesē vēl tikai viena lieta. Kāda ir atšķirības starp vepri un kuili? Tātad, vārdu rūnīšana, tu zini? Viņš nezin. Nezin. Nu, kad tev apgrāiza, puisīti. Redzi, nu, kad tu neko nesaproti. Šito te tu metenīti varēs uzdāvināt. Tas tāds spēka simbolists vēlējums. Dosim. Redzi. Tikas līdzībā zini. Ne ap kaklu nav, viņš ķep jostīt. Parādīšu, kur tas jāliek. Redzi. Valdiek Jaunskūks. Kamēr ir sīpoliņi, ir kuilis. Tad, kad sīpoliņus noņem nost ar nazīti, tad kļūst par vepri. No, nu redzi. Un tad tas tiešām dod
vajadzīgo spēku visam gadam, un visu gadu to arī vajag darīt. Iepriekš es teicu, es neesmu sen bijis tik uztraucies tieši ētrā. Tagad es neesmu sen tik nokaunējies bijis tieši ētrā. Paldies! Paldies! Nē, nu kaunēties jau tur pilnīgi nav par ko. Jā, protams. Nē, nu viņi vienkārši atklāja mūsu īsto dabu. Paldies, kā. Mēs sakam lielu paldies, ka bijāt mūsu studijā. Lielu paldies par muzikālu priekšnesumu. Un tātad svētdien. Vēl viss nebeidzās. Viss nebeidzās. Tikai sākums. Pēc laiks viss sāksies. Seriāls. Mums seriāli gaida mūsu skatītāji. Bet mēs šeit studijā varētu turpināt. Mēs turpinām, bet šo svētdien visi uz Brīvdabas muzeju. Jā, ar 12. Var nākt bišķi ātrāk ar ragaviņām. Bērns pārmetīs pa žogu, lai no uz skolu neaizguļās. Tur kaut kādā izdarīja. Un vīrieši ņem līdz burkāns ar sīpolēm. Vienu burkānu, divas sīpoles.